Sveiki visiem šodienā. Šodien mēs liekam vārtus saucamos. Vārtiem? Nē, viņu sauc pa vārtiem. Tiek atzīmētas, nezinu, kas tad tiek atzīmētas, nezinu, es to pirmo reizi visu redzu vienā pusē. Tur tētis bildē. Viņš skatās, kas tur tos augstumus, un tad tiks likti tādi, kā teikt, striķi, saucamie pamatu vārti, tur, kur pēc tam brauks traktors, un uvšam nezinu, kā lai jums paskaidro. Procesa laikā visu jūs redzēsiet. Kā tu uzvilki cepuri? Vismaz kaut kādīgi. Šo aparātu sauc par nibilieri, gandrīz kā juvelieris. Un ar šo skatās uz to un tiek mērīts viss. Kāds tu šmulītis? Nē. Tagad nevar redzēt. Manī, paskaties. Tagad nevar. Te ir 23 cm zem pamata no grības. Grunts. Tagad ejam tur, es vajadzēšu nolikt. Tā, un tā tad šitā izskatās tā tie vārti, pamatu vārti, tiek mērīti un tiek likti. Šādi izskatās re, kur jau pagrabs ir ielīdz manā atpūtas zonā. Manā atpūtas zonā jau ir ielīdis pagrabs. Arši vienimāl. Ko tu dari tā? Mēs esam ķemeros. Un ko mēs darām? Mēs strādājam. Tagad mērī. Nē. Tagad kaut ko. Tā, no, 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 no. Ko jūs darīsim tagad? Jā. Jā. Jā, lai pēc tam mērīt. Saprati domu? Es sapratu, jā. Vismaz šito nulli. No kuras mēs varam paņemt 25 mīnusā, un tad mēs 25 arī varam zemes līdzi. Mēs uztaisam ar to. Ar... Bedra šeit, 60 ceņi. Jā, jā. Tā viņa arī būs. Nu, tas būs pa daudz. Nebūs. Būs. Nebūs. 60 centi, tas tagad būs vajag daudz. Tagad mums nesanāks 60. Nu, vai, tas tad... ir no tās atzīmes 60. Es tur tūlītās pateikšu. Davai. Nē, es saprotu. Vienīgais tas, ka tev pēc tam būs vai nu jāmet klāt, vai jāņem nostā zeme. Tas ir... Tas par to viss ir skaidrs. Es tagad netaisu nulli zemes atkal, jā? Ja? Tā vajadzēja izdarīt. Apmēram.
Tomis ir? Jā. A kur ir atzīme? Atzīme ir uz koka. Pagriez moska otru pusi. Vēl. Ieģās prauc. Vēl bišķi, būs pītās. Ir, jā. Tagad ņem līmīni. Nu tad tā, pagrabu pamatu asis, pamatu vārti ir, lūk, rekur tieši sakrīt, punkts punktā, visi nomērīts pareizi, tā izskatās tie pamatu vārti. Lentītes novilktas. Es jau sanāk stāv pa vidu, iekšā jau pagrabā. Tā te ir tagad. Te ir vēl viena mala. Tā. Tad nevarēšu to trāpīt. O tā. Tā te izskatās tagad. Grūti jau saprast. Te ir izvilkti pagrabu vārti, saucamie. Un pulkstens jau ir pus 5 vakarā. Vēl ir jāiznes pamatu vārti gan šķūnim, gan pirtī, gan mājai. Tā saucās šitas process. Nu tad tā, pagrabu pamatu asis, pamatu vārti ir, lūk, rekur tieši sakrīt, punkts punktā, visi nomērīts pareizi, tā izskatās tie pamatu vārti. Lentītes novilktas. Es jau sanāk stāv pa vidu, iekšā jau pagrabā. Tā te ir tagad. Te ir vēl viena mala. Tā. Tad nevarēšu to trāpīt. O tā. Tā te izskatās tagad. Grūti jau saprast. Te ir izvilkti pagrabu vārti, saucamie. Un pulkstens jau ir pus 5 vakarā. Vēl ir jāiznes pamatu vārti gan šķūnim, gan pirtī, gan mājai.
Tā saucās šitas process.